Kā darbojas inflācijas barības ķēde? Cenas aug, tev vajag vairāk naudas. Tu aizņemies vieglprātīgi. Aizņēmums jāatdod, tu prasi algas pielikumu. Darba devējs paceļ algu un cenas. Cenas aug vēl vairāk, atkal tev vajag vairāk naudas. Tu aizņemies vieglprātīgi. Aizņēmums jāatdod, tu prasi algas pielikumu. Darba devējs paceļ algu un cenas. Cenas aug vēl vairāk, atkal tev vajag vairāk naudas. Tu aizņemies vieglprātīgi. Aizņēmums jāatdod, tu prasi algas pielikumu. Darba devējs paceļ algu un cenas. Cenas aug vēl vairāk, atkal tev vajag vairāk naudas. Tu vari to apturēt. Cenas aug, tev vajag vairāk naudas, tu sāc uzkrāt un aizņemies pārdomāt. Tava nauda aug. Uzkrāj un ieguldi Hansa bankā. Tas ir saprātīgs veids, kā iegūt vairāk naudas un apturēt inflāciju.